Re, viss ēters ir te! Bet Covid slimniekus no šodienas uzņem arī mazākajās reģionālajās slimnīcās, piemēram, Kuldīgā, Cēsīs, Krāslavā un Prēļos. Tomēr ne visas slimnīcas ir tam gatavas. Tā Alūksnes slimnīcā Covid-19 pacientus varēs uzņemt visticamāk tikai no 1. novembra, nevis no šodienas, jo tās nav pielāgotas. Alūksnes slimnīcas vadība jau pagājušajā nedēļā informējusi Veselības ministriju, Nacionālo veselības dienestu un katastrofu medicīnas centru, ka slimnīcā patreiz nav iespējams uzņemt Covid slimniekus, jo terapijas nodaļā, kur pacients plāno izvietot, nepieciešams nodrošināt lielāku skābekļa plūsmu. Infekciju nodaļa Alūksnes slimnīcā nav jau 25 gadus. Ņemot vērā to, ka šie te darbinieki, kas uzstāda šīs iekārtas skābekļa vai papildina, viņi ir ļoti noslogoti, tad viņi atbrauca šodien un viņi mēģina tagad to sakārtot. Kādā laikā būs, to es nezinu, bet mēs nolikām datumu, kas ir zināms gan Nacionālajam veselības dienestam, gan arī katastrofu medicīnas centram un arī ministrijai paliek spēkā tas pirmais datums, protams, novembra. Ja mēs to izdaram ātrāk, tad mēs ziņojam un tad uzņemam ātrāk. Plānots, ka Alūksnes slimnīcā varēs nodrošināt 20 gultas vietas. Ja trūks mediķu COVID-19 pacientu aprūpē, iespējams nāksies slēgt bērnu nodaļu. Pērn ziemas periodā bērni Alūksnē slimojuši maz, taču šoruden atkal ir uzliesmojušas sezonālās infekcijas, kur iepriekšējos gados nebija.